Re, viss ēters ir te! Plejāda dziedošu un košu tēlu Žurka Aurora, Lācis Tanheizers, Kaķinīta Odīlija, Lapsa Mizet un vairāki citi, skanot neaizmirstamajām Arvīda Žilinska dziesmām, mazajiem skatītājiem atver Burvju Turtiņas operā. Čivu, čivu, lidu, lidu. Turklāt atver no ikdienā publikai nepieejamām pusēm, no šūšanas darbnīcas un frizētavas līdz pat telpai, kur top dekorācijas. Cikuca, kuca, ku šoju lelijaku, vīzu ļotu, krūzu ļotu, cikuca, kā mēs cakotu. Mēs meklējām dziesmās tādus pieturs punktus, kur ir, teiksim, par lelles jaku, tātad par kostīmiem vai pupolītī, par matiņiem, tātad par frizētavu, un laiks... Bija tāds, kad mūsu skatītāji netika pie mums iekšā, un līdz ar to mēs to iekšu, riktīgi iekšu, gribējām parādīt filmā. Un it īpaši netika bērni, kas droši vien ir mūsu nākamais skatītājs. Burvju Durtiņas operā jau decembrī pārtaps par izrādi uz opernama jaunās zāles skatuves. Žilinska mūzika, es uzskatu, ka viņa tāpat kā Bachs un Mozarts un Latviju dainas, ir bērniem jāzina gan Lēlis Jāka, gan Labislavas Niedziņam, gan Vāverī Tezimteic. Un šis nelielais projekts ar bērnu dziesmām izauga par kaut ko brīnišķīgu un skaistu, par filmu bērniem. Lai bērni pateiktu vecākiem, ejam uz operu skatīties, kas tad tur īsti notiek. Filmas radošajā komandā ir virkne operdziedātāju, arī 3D animatori un tārpu māksniece Kristīna Jurjāne. Savukārt otras videofilmas baleta pasaulē veidotāji ir pašmāju baletdejotāji, kuri primbalerīnas Elzas Lēmanas vadībā skatītājiem ļauj ielūkoties gan baleta treniņu stundā, gan uzzināt saistošus stāstus par baleta vēsturi. Itāļi un francūži joprojām strīdās, kuram pieder tā atklājēja gods. Un arī par laiku, kad balerīna paceļas pirtsgalos, un arī par pašām pontēm. Tad, kad tās tehnoloģijas ir unikālas, arī kāds ir attīstījies, es stāstu par to, kā katra balerīna to kurpi personalizē un ievalkā. Tā kā un arī pati treniņa stunda ar to sāk dienu gan baletskola audzēkņi un profesionāļi katru dienu nemainīgi, bet tas ir kaut kas, ko skatītājs nekad nezinu un pat neaizdomājas. Filmas beigās skatītājiem tiek uzdots arī mājasdarbs, ar kura izpildi viņi aicinātu dalīties soctīklos, bet balerīnas solu dot vērtējumu. Jolanta Mužniece, Pēters Parkēvičs, Latvijas televīzija.